pirmo reizi iemēģinām tuktukšo pārvietošanās līdzekli un jāatdzīst ir gandrīz 6 vakarā, drīz norietēs saule, bet tāpat ir 30 grādu karstums. Kas ir mīnus salīdzinājumā ar taksi, šeit nav kondicionieris un šeit ir liels sutoņi. Un īpaši tad, kad stāvam sastrēgumā, ir tāds bezgaiss un sajūta, ka kādas 4-5 ekstra grādus vēl iedod apkārt esošie transporta līdzekļi tūkstošiem, motoroleri, mopēdi, moči un, protams, arī parastās mašīnas un taksometri. Šodien devāmies uz pilsētas dienvidiem, lai satiktu Latvijas Republikas goda ģenerālkonsulu Džakartā. Ajups Junus atzina, ka Latvijas līdzjutēji līdz šim uzvedušies labi, nekādu ziņu no policijas. Tāpat viņš novērojas, ka mūsējie iekarojuši ne tikai vietējo līdzjutēju, bet arī mediju pārstāvju sirdis. Latvijas fani izpelnījušies milzīgu uzmanību vietējos ziņu portālos, ļoti lielu. Katrā publikācijā tiek pieminēti Latvijas fani, un šķiet, ka par viņiem raksta pat vairāk nekā par pašiem spēlētājiem. Protams, arī viņu sniegums šeit tiek atspoguļots. Bet indonēziešu mediji mīl latviešu entuziasmu. To, kā viņi atbalsta savu komandu ar bungām, tērpušies Latvijas karoga krāsās, tas tiek parādīts ziņās visā Indonēzijas teritorijā. Aiziet, Latvija! Indonēzija jūs mīl! Why? Because the fan is so... Fan ir tik ļoti forši. Man viņi patīk. And I like it. Tā milzīgā labvēlība no cilvēkiem un tas smaids. Un vienmēr viņi nāk ar smaidu klāt. Un tas ir tas, kas mums ir jāpaņem no viņiem. Goda konsuls Džakartā uzskata, ka pēc šī pasaules kausa noteikti būs indonēzieši, kas būs gatavi izvēlēties Latviju kā vienu no turisma galamērķiem. It really helps me to promote Latvia now even the Tas man ļoti palīdz popularizēt Latviju. Šobrīd Latvijas karogs šeit ir kļuvis ļoti atpazīstams. Manu darba automašīnu rotā Latvijas karogs. Kad es esmu arēnas tuvumā, pat vietējie to ierauga un saka Latvija, Latvija. Pirms tam to neviens šeit neatpazina. Esmu ļoti priecīgs, ka vietējie tagad zina, kas ir Latvija, un karogu viņi atpazīst, pateicoties Latvijas līdzjutējiem. Reinisošanieks Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija, Indonēzijā.